Ieslodzījumiet pārvaldē brīvas ir vismaz 400 vakances. Viens no iemesliem, kas ierobežo kandidātus, ir vecuma slieksnis. Tāds noteikts, ņemot vērā izdienas pensionēšanās kārtību. Un ar to nav mierā kāda sieviete, kas labprāt aizpildītu kādu no vakancēm, bet vecums to neļauj. Un plašāk Madara Līcīte. Lāsma Gaitniece strādājas par pasniedzēju Latvijā un ārvalstīs. Pamanot sludinājumu, ka Centrāla cietuma mācību centrā tiek meklēti pedagogi, nolēmusi pieteikties. Brīdī, kad šķits, ka ir jau pieņemta, saņēmusi ziņu, kā matam neder, jo ir nedaudz vairāk kā 40 gadus veca. Man piezvanīja, ar mani ilgu un gari runāja, ko es visu protu un neprotu. Un tad viss gāja labi un es jau jūtu, ka es jau tik pa pusē esmu jau pieņemta. Un tajā brīdī man pajautāja par vecumu. Un ņemot vērā, ka izrādās, ka arī pasniedzējam vecuma cents, tā tad ir 40 gadi. Kas realitātē nozīmē to, ka 39 gadi ir pēdējais brīdis, kad tu šajā darbā var pieteikties. Un es vēlreiz uzsveru, tas ir pasniedzēja darbs. Ieslodzījumu vietu pārvaldes priekšnieks apstiprina, ka vecuma ierobežojums ir noteicis likumā, jo no 50 gadu vecuma var doties izdienas pensijā, ja nostrādāt vismaz 10 gadi. Tādēļ, lai pretendētu uz kādu no vakancēm, jābūt vecumā no 18 līdz 40 gadiem. Mēs katram darbiniekam, kas neatbilstam vecumu cenzam, mēs vienmēr skaidrojam, ka likuma prasības nevis mūsu iegriba vai nedod Dievs, mēs nediskriminējam nevienu. Un es gribētu pateikt, ka šis gadījums nav unikāls, jo mēs vidēji gadā saņemam 10 un citreiz pat vairāk pieteikumus no personām, kas ir pāri šai augstākajai vecuma robežai. Un, diemžēl, ar smagu sirdi nākās atteikt viņiem, jo var redzēt, ka ir vēlme nāk dienestā, jau atrodas apzinīgā vecumā. Lāsma vecuma ierobežojumu dēvē par absurdu. Viņas iecerētāja vakance paredzēja, ka sieviete būtu skolotāja Centrāla cietuma darbiniekiem, taču izrādās, ka šo pienākumu veikšanai vienkārši ir par vecu. Likums ir likums, protams, un likums ir jāievēro. Bet vai tad tas likums ir tāds, kur nav iespējami grozījumi? Un vai viņš personīgi ir vērsies pie nozars ministru un teicis, ka mums ir problēma, mums nav darbinieku. Viena no kāpēc mums to darbinieku nav, ir tas vecumcents. Nu, rīkojamies. Mēs jau būtu priecīgi, ja vismaz būtu kad 42 gadi, jo tas personas, kas pie mums vēršās, kā es arī minēju, tas vidēji ap 10 gadā, parasti ir vecumā no 40 līdz 42 gadiem. Atgādināsim, ka politiķi jau vairāk kārt sprieduši, ka būtu nepieciešams reformēt arī izdienas pensijas, pārskatot gan saņēmēju loku, gan saņemšanas periodu, taču konkrēta lēmuma vēl nav. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.